Paldies, Miroslav. Sākt karjeru ar darba nomā, piemeklēt ārzemniekiem vajadzīgu auto un kāpa karjeras kāpnēm ar laiku vadīt biznesa attīstības nodaļu visā Baltijā. Tik plašas darba iespējas šovakar rubrikā šeit ir darbs piedāvā viens no vadošajiem autonomas uzņēmumiem Eiropā. Turpināja Kīnca. Vairāk nekā 9 miljoni eiro liels apgrozījums Baltijā pērn, 2000 iznomājumu transporta līdzekļu. Tādi ir šī uzņēmuma pēdējie rādītāji un tādēļ ar 30 darbiniekiem vairs nepietiek. Siksta aicina savā komandā korporatīvo klientu vadītāju, līzinga vadītāju un biznesa attīstības vadītāju Baltijas valstīs, bet sākt savu karjeru šeit var ar darbu autonomā. Lai jūs pieņemtu darbā, jāatbilst trim priekšnosacījumiem. Numur viens, tās ir mīlestība pret automašīnām, tā jābūt ir sirds lietai. Numur divi, tām jābūt ir svešu valodām, angļu, krievu valodai. Numur trīs, tā jābūt ir mērķtiecībai, tātad sasniegt gan savējos mērķus, gan, protams, arī uzņēmu mērķus. Šeit novērojuši, ka lielākais klupšanas akmens gados jauniem darba meklētājiem esot krievu valodas pilnīga nezināšana, bet tieši tūristi no Krievijas ir viena no galvenajiem auto nomātājiem un ne jau tikai festivāla Jaunais Vilnis laikā. Problēma ar svešvalodām ir tāda, ka angļu valoda ir vairāk vai mazāk apgūta, bet mēs esam aizmirsuši krievu valodu. Krievu valoda ir ļoti svarīga, jo atbrauc viesi mums no Krievijas un viņi grib runāt savā valodā, un tas nav tikai tas, ka mēs sāksim runāt angliski, bet mums jārunā arī tas, ko klients vēlās. Un jāsaprot, ka jo vairāk valodas cilvēki zinās, jo būs vienkāršāk apkalpot klientus. Labi sevi pierādot darbā autonomā, piemēram, lidostā, tālāk ir ļoti laba iespēja turpināt karjeru šajā pašā uzņēmumā. Bet ja arī jūsu uzņēmumā ir brīvas darba vietas un jūs meklējat vislabākos darbiniekus, pastāstiet par to man rakstot uz e-pastu, un mēs veidosim sižetu arī par jūsu uzņēmumu. Aija Kīnca, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.